Stāsts, protams, par valsts policijas atklāto narkotiku ražotni Alūksnes pusē. Esam jau ziņojuši, tā izrādījusies lielākā sintētisko narkotisko vielu ražošanas laboratorija, kas līdz šim atklāta Latvijā. Vēl vairāk tāpēc Eiropola teiktā bijusi arī viena no galvenajām sintētisko narkotiku ražošanas vietām Eiropā. Ražotni atrasta vairāk nekā tonna nelegālās vielas, kuras tirgus vērtība ir vismaz 400 miljonu eiro. Un saistībā ar notikušo aizturētas 8 personas, bet vairāk šorīt jautāsim valsts policijas priekšniekam Armandam Rukam. Esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Kā jūs teikt, kā tas ir iespējams, ka varēja šāda un tiešām apjomīga Eiropas līmeņa liela narkotika ražotne tā sākt darbu Alūksnes pusē? Nu, Eiropas robežas starp Eiropas dalības valstīm ir atvērtas. Tas ir viens, tātad proti Eiropas Savienības valsts piederīgajiem tiem, kam ir kaut kāds uzturēšanās atļaujas, kā arī, protams, kas ir bez tādām atļaujām, var pārvietoties samērā viegli pa Eiropas Savienības teritoriju. Un tas arī viņa tāds modus operandi bija, ka viņi veido šīs te tādas vietas narkotiku ražošanai ilgi neuzturoties vienā vietā, proti izdara savu melno darbu, norealizē preci un pēc kādu laiku pazūd, bet, nu, pateicoties, kā lai saka, sadarbībai starptautiskai un tiem mehānismiem, kas mums ir, un informācija tika iegūta, un attiecīgi Latvijas policija to informāciju ļoti rūpīgi atstrādāja. Tas ir vairāk mēnešu darbs, un tas ir rezultējies ar panākumu šādu, jā. Nu, tas tikai liek mums visiem aizdomāties, kādā pasaulē mēs dzīvojam, un tā ir tā reālā situācija, ar ko jāstopas mūsu valstī un ne tikai, protams. Mm-hmm. Policija arī minēja, ka starp aizturētajiem nav Latvijas valsts piederīgo. Nu, vai tas nozīmē, ka latvieši nebija šajā iesaistīti vai vienkārši viņa operācijas brīdī nebija uz vietas? Nu, kādus secinājumus policija par to izdara? Vai tas, kas tāds varēja vispār nu, bez tā kā, latviešu iesaistes un līdzdalības notikt? Jā, nu pat cik vēl izmeklēšana turpinās, arī tā ļoti, ļoti detalizēti es neizklātīšu, bet šobrīd, jā, mēs runājam par starptautisku organizēto noziedzīgo grupējumu, kas darbojās visā Eiropas Savienības teritorijā, un šeit šobrīd aizturēt Latvijā ir tiešām ne Latvijas valsts piederīgie. Bet vienlaikus tas nenozīmē, ka turpinoties šeit izmeklēšanai, kad mēs starptautiski raksturs, mēs arī nenonāksim uz pēdām kādam no mūsu valsts piederīgajiem. Viennozīmīgi, ka nu, arī šī te telpu, teiksim, tā apgūšana noziedzīgai darbībai saistīts ar kaut kādiem kontaktiem un meklējumiem Latvijā tādu speciālu vietu atrast, kur to visu var izvērt. Nu, mēs to visu pārbaudām, skatāmies, jo noziedznieki arī, protams, ļoti rafinēti pieeja un leģendējas un viss pārējais. Tāpēc arī aicinu Latvijas iedzīvotājus nekautrēties, ja ir aizdomīgi cilvēki, aizdomīgas darbības kaut kādās nomaļās vietās vai netik nomaļās. Nu, tātad var šīs ziņas ne gan anonīmi, gan neanonīmi. Mēs tās ziņas pārbaudām. Vai jūs varat atklāt to, nu vai starp šiem aizturētajiem tur ir organizatori, saimnieki, izpildītāji, nu respektīvi, kādas lomas viņi spēlēja šajā visā schēmā? Jā, nu, diemžēl es šobrīd atturēšos saukt lomu sadalījumu un katru šo te aizturētā, tiksim tā nozīme, ir zemāka ranga, ir augstāka ranga, es varu pateikt tā, bet viennozīmīgi, ka šeit nu, viss nebeidzās tikai šo te astoņu aizturēto cilvēku kontekstā darbs ir jāturpina, un arī tam apliecinājums ir tas mums tā diskrētā darbošanās pēc iespējas, ka pēc dažām dienām mums izdevās aizturēt vēl pāris cilvēkus un attiecīgi vēl papildus ap 16 tonnām izejvielu, jeb tā saucamo prekursoru narkotiku ražošanai arī citā vietā, kur nu, tātad šis te darbs tā kā vainaglējies. Nu, gribu pateikties pirmām kārtām tiešām saviem kolēģiem par augstu profesionālo darbu, jo arī, protams, Eiropola iesaist un viss pārējais, tas tādās lietās ir absolūti normāli, šī te Eiropola kapacitātes izmantošana, un arī tur ir atbalsts, un mēs ne pirmo lietu jau starptautiski arī esam kā vadošie, un tas pats iepriekšējā informācija, kas tika sniegta par sadarbību ar Spāniju,
un tā tālāk, kur ir Latvija kā vadošā valsts, un arī šeit nebija ne vieta zinām, ne personāži iesaistīti, bija operatīvā informācija, ko mūsu kolēģi rūpīgi atstādāja, un šis ir tas panākums. Sajiet, par bažījoties varbūt par to, ka šādas līdzīgas grupas neveidojas citur vai kādi atvasinājumi nerodas, precizējot, kāpēc seši, ja es pareizi saprotu, no astoņām aizturētājiem tikai ir apcietināti? Vai tur nav kaut kāda riski, ka nu, atlikušie var izvairīties no kādām izmeklēšanas darbībām? Nu, tiem diviem, kam apcietinājums nav piemērots, nu, vairāk tādu atbalstu, teiksim, lomu tajā visā pasākumā, un, protams, jāvērtē vēl subjektīvā puse, tāpēc, saka, notiek izmeklēšana, aktīvs operatīvais darbs, nekas nebeidzās priekšā vēl tiešām milzīgs apjoms saprast, cik tad īsti ir gatavās tieši tās preces, jo mums, kā jau es arī pēc konferencē minēju, mums ir izņemtais daudzums arī tādās speciālās tvertnēs sapildīts, kas faktiski kristalizācijas procesā tā viela, kas arī būtībā gatava, no tam mēs varam runāt vispār pagatavoju tūl pie trijām kaut kādām tonnām, plus vēl no tām kopā izņemtais tas 38 tonu apmērs, kas ir ražošanai, tas tiešām aiziet 100 miljoni, tas viss tiktu pārvērst konkrēti narkotikās gatavot. Tā kā 100 miljonu vērtība, jāsaka, precīzi tiešām šobrīd to nevar pateikt. Bet es gribu pateikt to, ka Latvijas policija ieņem nozīmīgu lomu mūsu Eiropas Savienību šajā tajā austrumu pusē, un mēs esam labi sadarbības partneri, mums uzticās, un mēs strādājam cieši kopā ar pārējiem Baltijas reģionu valstīm, Poliju un Somiju, viss, kas mēs austrumu pusi šeit esam geogrāfiski izvietot, un tāpēc mums ir arī pozīcijas un arī labi darba rezultāti, un tā arī turpināsies. Tāpēc noziedzniekiem ir jārēķinās, ka nevarēsim tā saimniekot šeit bez kaut kādas mūsu aktivitātes, mēs savu darbu izdarīsim.